šogad pirmo reizi no meitiņas tēva dienā saņēmu šādu zīmējumu. Nu, gribētos teikt, pagājušajā gadā arī tava meitiņa sveica, bet jebkurā gadījumā šāds zīmējums noteikti ir oriģināls pirmo reizi. Mums ar Laimi tas bija vesels notikums. Zīmējām zīmējumu, gatavojām brokastis, nu, kā sacīt, aktīvi rosījāmies. Un jūs jau noteikti nojaušat, par ko būs mums šis ģimenes skolas raidījums par tēviem. Mēs runāsim par to, kāda ir tēva loma ģimenē. Un šogad pirmo reizi, atsaucoties uz vecāku organizācijas mamām un tētiem ielūgumu, mēs ar Laimiņu devāmies uz Rīgu, pirmoreiz piedalījāmies tēvu dienas pasākumā, kas jau tiek organizēts gandrīz 10 gadus. Ko tu man uzņemē zīmējumu? Dinozauru! Dinozauru, tētis ir kā dinozaurs, spēcīgs, ar lielu sirdi. Un mammu blakus. Man ir prieks, ka tēviem arī ir šāda diena, ka mēs varam pabūt kopā ar ģimeni, ar bērniem, papriecāties, būt pozitīvas emocijas. Tēvu diena kā svētku diena Latvijā tika noteikta 2009. Gadā, un to katru gadu tagad svinam septembra 2. svētdienā. Tomēr šīs dienas aizsākumi ir krietni vien sanāki. Jau 20. Gadsimta sākumā Amerikas Savienotajās valstīs šo dienu sāka svinēt, lai pievērstu uzmanību tēva lomai bērnu audzināšanā. Ja tas ir puika, kurš dzīvo bez tēva, viņam nav vīriešu piemēra. Meitenei tas viņai iztrūkst pirmais attiecību modelis. Es kļuvu par tēvu pirms 4 gadiem, tagad jau esmu 2 meitu tētis, un es to situāciju es ar katru gadu arvien labāk redzu. Ka arvien vairāk tēti ir šie iesaistītie tēvi, arvien vairāk rūpējās gan par saviem bērniem, par ģimenēm, uzņemās šo lielo atbildību un saprot, kas uz viņa pleciem ir, bet viņi nav tie malāsēdētāji. Viņi ir iekšā ģimenē un viņi grib tur būt. Un viņi arī tagad beidzot spēja izrādīt visas šīs savējās rūpes un spēja būt tur iekšā. Nereti jau iepriekšējos raidījumos esam runājuši par to, ka par vecākiem mēs augam līdz ar saviem bērniem un tostarp mācāmies lomas, piemēram, būt par māti vai tēvu. Un nevienmēr mēs spējam rast atbildes uz jautājumiem vai atrisināt konkrētās situācijas. Un piemēram, biedrība tēvi sniedz tēviem palīdzību un organizē apmācības. Tēvi mums raksta, mēs paši veidojam grupas kursus par bērniem, par ģimenes, principā par tēva lomu, par tēvu būšanu. Tēvu grupas, bērnu emocionālās audzināšanas kurs, vecāka izglītības programma un citi. Tieši par šo tēvu lomu ģimenē, kā vairākas metodas arī apskatām, cik vairākas diezgan lielu klāstu ar metodēm, par pozitīvo disciplinēšanu, tiksim, kā ar bērnu sadzīvot. Man tagad arī ļoti aktuāli, man ir 4-gadnieks. Tur ir interesanti, visādas interesantas lietas nāk 4-gadniekam, 3-gadniekam laukā. Un kā nezaudēt pašam galvu, kā sevi savaldīt, kā regulēt savas emocijas, lai varētu iemācīt emociju regulēšanu, tiksim, bērnam. Un pēc tam viņam pašam būtu vieglāk. Kā ģimenes dzīvi bišītiņu regulēt, lai mēs paši neizkristu laukā. Jo tā lielā problēma jau arī vīriešiem īstenībā. Es nesaku, ka visiem, bet lielai daļai ir tā mūsu nespēja draudzēties ar emocijām. Mēs viņus neatpazīstam. Mums viņas ir, protams, kā jau pilnīgi visiem cilvēkiem mums emocijas ir, mēs viņas īsti labi neatpazīstam. Līdz ar to arī beigās nespējam viņas regulēt un nespējam ar viņām sadraudzēties. Nespējam viņas virzīt pareizajā gultnē. No tā mums vīriešiem rodās ļoti plašs klāsts ar problēmām, iekļaujās tur alkohols, narkotikas, televīzija, visi pārāk liela pārstrādāšanās vai arī iegrimšana sportā vai kaut kā citādāk, kur mēs vienkārši paslaukām emocijas tur apakšā un arī tas skaitās pie ģimenes dzīves. Jo ar bērnu būt kopā un pieņemsim ar jauno māmiņu būt kopā visu dienu, tas ir liels izaicinājums. Tur ir ko turēt, tas ir diezgan smagi. Un es pirmos 3,5 manas meitiņas, pirmās meitas mēnešus, es biju mājās, nestrādāju, un tad mēs kopā varējām dzīvoties. Manas dzīves labākais laiks. Mēs dzīvojām tiešām tādā mīlestības burbulī, bet tas neizslēdz to, ka bija nenormāli grūti. Tur ik pa laikam aizskrēju uz kādu haltūru, teiksim, uz dienu, un man tā bija īstenībā kā brīvdiena. Jo būt ar to bērnu kopā, tas ir šaušalīgi grūti, un liela daļa
vīriešu, ar kuriem mēs strādājam, un vienkārši pēc statistikas skatoties, nu, viņi bēg no šīm emocijām, no šīm sajūtām paslauka zem tepiķīšu kaut kādā veidā, un diezgan arī burtiski aizbēg, un tad mēs arī runājam par ģimenes šķiršanos un tam līdzīgi, un tas ir, tā ir viens no iemesliem. Šajā raidījumā ciemos devos pie, manuprāt, iedvesmojošas tēva Zigmāra, kurš audzina trīs atvases – dēlus Pēteru un Jēkabu un mazo Ancīti. Diemžēl pāragi mužībā aizsauca viņu sievu, un šobrīd tēva loma ir ar daudziem papildus pienākumiem. Reizē daru divus darbus. Būvēju māju, sāku arī būvēt savu ģimeni. Mēs katrs esam savus tēvs saviem bērniem. Mēs nevaram attiecināt, vismaz no savas pieredzes, ka man ir šitā, un tagad tā būs citam. Vai arī es ieraugu, kur tanī ģimenē ir labs piemērs, es viņu kopiju pējas. Nu, nesanāk tā ir. Katrs cilvēks individuāls, bērns katrs savādāks, un katram jāatrod savu pieeju. Bet nu, tas tur tāda kaut kādas veiksmes atslēdziņas. Nu, tas ir jā, tas kopā pavadītais laiks, ka tu viņus vari iepazīt. Un tas ir caur visu, gan, kad viņš slimo, gan, kad viņš aug, gan, kad viņš priecīgs, laimīgs. Jebkas, kaut to ikdienas lietas, kur arī kaut to riekstus lasīt. Nu, kad tu aizēji viņam kaut ko pamāci, pastāsti par darba drošību, ja? Kaut ko tādu. Nu, tas, tā teiksim, kas ir tāds viens no svarīgākajiem, man liekas, aspektiem, nu, piemēram, tam pašam tēvam, kaut vai, nu, teiksim, tie ir mani gēni, vai ne? Vispār dzimtas gēni, un nodot viņus tālāk. Jā, jā. Un kā var nodot, tas ir, nu, es vismaz saprotu ar kaut kādu pieredzi, vai ne? Es esmu, piemēram, tos 40 gadus uzkrājis kaut ko, nu, manuprāt, būtu muļķīgi tos 40 gadus, nu, vienkārši, nu, nevienam neko nepasakot aiziet, vai ne? Tad es to, kas, ko es esmu pieredzējis, tad viņam to labāko, nu, cenšos arī nodot. Un viņš varēs attīstīt to tālāk. Tu vari paņemt mazo cirvīti, Jākab, sāna zarus nocirtīs, kas nav vajadzīgs. Es tev vajag, lai baļķus nestu. Jākab, tas ir... Tas ir, lai baļķus nestu. Bet mēs šodien baļķus nezāļam. Tik resnas kokus, kad mums skolā būs ērti? Nebūs ērti. Nu jā, tā ka mums pietiks ar cirvi un zāļi pagaidām. Man bērnībā kaut kas nebija, un kas ir pirmais notiek? Mums parādās ģimenē nu, bērns, meita, dēls, un tad ir tā, man bērnībā pietrūka, piemēram, Lego. Un tad es pie sevis tā pieķēru, tā, kas notiek? Puišiem tur ir kaudze ar Lego. Tā tad stop, tas ir mans nepiepildītais sapnis, ko tu sāc. Jā, nu tas ir pirmais, ko es nesen sāku tā kā piefiksēt to, ka reizēm mēs nu, tā kā mēģinām kaut kādas lietas, kas mums bērnībā varbūt pietrūkušas, un mēs viņu mēģinām piepildīt savu bērniem, bet tas viss ir savādāk. Atkal tev ir jāpavada tas pats laiks kopā, iepazīsti, un tad sajūti, nē, viņam visam interesē kaut kāda citas mūzika, nu kaut kas cits. Nu tad ir tā, ka nevis tā, tev visu laiku patic, piemēram, sports, nu neko, nu tev patika sports, nu bērnam pietiek, jā, viņam piemēram, nu, varbūt patauts, bet viņam interesē mūzika, nu neko, nu jāļauj. Un tur tā ir, kad tā māksla noķert un sajust, kas viņam ir nepieciešams, nevis man, bet viņam. Un tad, kad viņš sajūt to, teiksim, to patiku un dzīves prieku, tad savādāk, jā. Tāpēc, ka tam būs vieglāk un izdāk. Es varu tēt nociest. Zini, kā daram tā, jā, Pēter? Jā, nu, iepriekš bija tā, ka, nu, es teiksim, man nebija jāsatraucās tur pa drēbēm un kaut kādām citām lietām, ko es uzticēju, teiksim, sieviņai, jā, mammai, bet, nu, tagad, jā, nākas padomāt tur pa izmēriem kaut kādiem un tādām lietām, un, nu, tas vienkārši jādara, un, bet es to neuztaru vairs kā teiksim, kā apgrūtinājumu, es vienkārši pieņemu tā, Tas ir mans tagad tas uzdevums, un es to vienkārši daru. Un, bet vēl tu pieminēji ar tādu interesantu lietu, jā, ko es arī šeit tad iedomājies par to, ka, redzi, tādi tā kā
izdomātu, manuprāt, nu, cilvēku kaut kādu tādu izdomātu, ka redz, tēvam jābūt tādam un tādam. Tur jānes tas mamuts un vēl kaut kas. Atkal, nu kāpēc? Kāpēc? Kāpēc tēvs nevar būt mīļš, draudzīgs, piemēram, nu, teiksim, rūpēties par bērniem un tā? Tas atkal, manuprāt, tas ir tāds cilvēku atkal kaut kāds izdomāts, teiksim. Kad es ar visu tiek galā, tas būtu, nu, samelots, jā. Es vienkārši skatos, kas man ir svarīgāk. Nu, ja man tanī dienā ir, tanī nedēļā, piemēram, svarīgāk ir aizvest uz kaut kādiem pulciņiem, tur to izdarīt, nu, labi, lai tā māja stāv, lai tur ir krājās kaut kādi netīrās drēbes trauki, nu, tas ir tikai mantas, un es domāju, vērtīgāk būs, neko Ancīti, piesim, aizvest tur, piesim, uz viņas pulciņu, viņa priecīgi atnāks mājās, nekā tagad mums jāsakārto mantas, vai šodien, viss jābūt perfektā kārtībā, un jāmāk pielāgoties, nu, vai arī bērns iemācās, bija kārtīgi, bija ērti visu atrast. Tagad pa nedēļu uztaisīts bardaks, tā, man varbūt tas nepatīk. Varbūt nākošais tās mantas nolikšu uzreiz vietā, nevis pēc tam veselu dienu kārtošu. Nu, tas ir atkal viņam ir kaut kāds brīdis, kad par to padomā, teiksim. Nu, tāds, nu, tā es tā arī skatos, es arī eksperimentēju. Ja tev ir divi puikas un meitenes, nu, kā ir? Nu, teiksim, nu, šodien, tagad, kad tu uzdod tos jautājumus, tad jau sanāk tā, ka tomēr vairāk jau daram, tomēr, nu, tādas arī puišu darbs, zaģēt un tādu visu. Jā. Ka man īstenībā ir pie sevis, ir jāpiedomā, nu, teiksim, kaut ko, nu, ko es, teiksim, meitenei tādu atbilstošāku, vai ne? Jā. Kad tomēr tas laiks, ka viņa grib spēlēties ar lēlēm, nu, kad arī jāiesaistās, nu, tomēr, nu, bet, nu, jā, bet, nu, tāpat ir, viss kaut ko jau darījusi, ir, teiksim, tādu, jā, vairāk, kaut kur pastūrēt, pabraukt, kaut kur arī, nu, dzīvnieki viņai ļoti tuvi, jā. Nu, teiksim, svarīgākais ir tā, ka, jā, ne tikai dot, bet arī, teiksim, sevi pabarot, jā, jo, ja tu pats nebūsi, nu, kaut kādā līdzsvarā harmonijā vai, nu, enerģijas pilns, tad tu neko. Nu, man ir, jā, tā kā es teicu, ka es vairāk pie tās dabas esmu piesējies, teiksim, tad, nu, man ir svarīgi, es varbūt pieceļos ātrāk, nezinu, vasarā jau nebija problēmas, piecos piecelies. Man ir tagad, nu, teiksim, arī skatos, izmantoju savus tos dzīves patreizējās iespējas. Tagad esmu patreiz ogrē. Nu, man tieši blakus zilie kalni. Lūdzu, aizēju no rīta, sagaidu saulīti. Un tad tu jau, jā, bērni ceļās un viss aiziet tādā uzreiz vilcieniņā. Tas labākais, kas norādīs, kas labs teica, tas ir pajautājot bērnam droši vien. Bet, nu, es domāju, ka vairāk jau tas ir, nu, pirmkārt jau mīlēt viņu. Tāds, kāds viņš ir, tas bērns. Un tieši, jā, es kaut kā vairāk to tiecos to... Tieši viņa personība kā tādu individuālu attīstīšanu. Jo, ja tu domāsi konkrēti kā, konkrēti Jēkabs, lai viņš varētu attīstīties, pilnveidoties un sasniegt, nu, to savu labāko, kas viņš var būt, un tā gan Jānse, gan Pēters, un tad jau tu būsi izdarījis maksimumu, ko tu vari izdarīt. Nu, tad jau tu savu misiju, teiksim, būsi izpildījis, jā. Vēl pirms 2-3 gadiem 80%, varbūt pat 90% no tiem, kas nāca pie mums, atnāca tāpēc, ka sievas atsūtīja pieteikumu un principā tādi sievu iegrūstie iekšā. Protams, pēc tam viņa ir ārkārtīgi pateicīga un vēlas turpināt šo visu darbu kopā un tās grupas un citādi. Tas jau ir cits jautājums, tad, kad mēs esam iepazinušies un viņi saprot, kas te notiek. Bet vīrietim atzīt, ka man ir jāmācās būt par tēvu, tas ir pašsaprotams. Nu, tā kā mācīšos darot. Tas ir ļoti labi tā kā praktiska lieta, kas ir forša, mēs bieži vien tā arī iemācāmies. Nu, vienīgais, vai tiešām tu gribi izmēģināt uz savu bērnu visas lietas, kas tev nesanāk, un vai tiešām tu caur darīšanu tiešām arī iemācīsies, ja tu papildus nemeklē kaut kur resursus. To sakot, ir tiešām arī tēti, kuri paši labprātīgi atnāk
Un tas skaits arvien palielinās. Runājot arī ar psihoterapeitiem, arī podcastā, mēs arī nācām pie secinājuma, ka vīrieši arī preventīvi sāk jau rūpēties arī par savu emocionālo veselību. Un saprotot, ka ja šitā turpināsies, tad kaut kas drīz aizies greizi. Tāpēc jau arī pie terapeita arvien vairāk vīrieši sāk iet pirms sirds triekas vai pirms kaut kādām lielām problēmām. Un arvien vairāk arī jaunie tēvi interesējās tajā grūtniecības periodā tīpaši, vai arī pirmajos mēnešos, tad viņi saprot, es nezinu, kā tas būs. Es nezinu, ko tas vispārībā nozīmē. Ir tīpaši tajā brīdī, kad tie ir vīrieši, kuriem pašiem nav bijusi labas attiecības ar savu tēvu, vai tēvs īsti nav bijis ģimenē, uzauguši tikai ar mammu. Un tie ir diezgan daudz, ļoti liels procents. Mums Latvijā mēs jau arī zinām, cik daudz mums ir solo mammas. 2021. gada statistika liecina, ka praktiski puse ģimenes Latvijā ir viena vecāka ģimenes, un 1/4 daļa ģimenes ir ar bērniem, kur ir abi vecāki. Un esot, 10 vīriešu grupā, ar vienu mērķi mēs te nākam. Un tu zini, ka lielā mērā visiem ļoti svarīgi ir ģimene. Tā ir viena no augstākajām viņu vērtībām. Mēs darīsim ļoti daudz ko, lai tikai labāk būtu mūsu ģimenēm. Mēs pat upurēsim reizi nedēļā 3 stundas, lai nebūtu ar savu ģimeni, bet mēs mācītos un iegūt kaut ko vairāk, lai pēc tam būtu labāk. Tad investēsim savu laiku. Lai stiprinātu abu vecāku lomu bērnu audzināšanā, no nākamā gada ir noteikts izmaiņas bērnu pabalstu piešķiršanas kārtībā. Ja līdz šim bērnu kopšanas laikā pabalstu galvenokārt izmantoja viens no vecākiem, tad no nākamā gada būs tā saucamie 2 mēneši, kurus obligāti būs jāizmanto otram vecākam. Ja līdz šim paternitātes atvainājums tēvam tika noteikts 10 kalendārās dienas, tad tagad tās būs 10 darba dienas. Tātad, kā jūs varat iedomāties, tā rupji rēķinot no pusotras nedēļas, tagad palielināsies atvainājums līdz 2 nedēļām. Tāpat likums paredz to, ka, ja gadījumā bērna tēvs ir miris vai paternitāte nav noteikta, tad šo paternitātes atvainājumu var izņemt cita persona, kas ir tuva bērna mātei un kas sniegs mammai atbalstu bērniņa aprūpē. Līdz šim bija spēkā, ka šīs 10 dienu paternitātes atvainājums bija jāizņem bērniņa pirmo 2 mēnešu dzīves laikā. Šobrīd atbilstoši grozījumiem ir paredzēts, ka šis atvainājums ir jāizņem 6 mēnešu laikā. Un atbilstoši darba likumam ir noteikts, ka šīs jaunās izmaiņas stājas spēkā tātad no likuma spēkā stāšanās. Tātad attieksies tikai uz tiem bērniņiem, kas dzims pēc 1. augusta. Attiecībā uz jūsu minēto 2 mēnešu atvaļinājumu, tas tātad ir saucamais 2 mēnešu atvaļinājums, ko nevarēs nodot otram vecākam. Respektīvi šobrīd tātad vecāku pabalsts tiek maksāts vienam no vecākiem, vecāku savstarpēji vienojas, kurš no viņiem viņi saņem, un to izmaksā līdz pēc vecāka izvēles arī, līdz bērniņa 1 gada vecumam tie ir 60% no iemaksu algas. Savukārt, ja izvēlas saņemt vecāku pabalstu līdz bērniņa 1,5 gada vecumam, tad tie ir 43,75%. Šobrīd vecāki var arī savā starpā pamainīties, tā teikt, kaut kādu apstākļu dēļ, bet tā ir viņa paša vienošanās un brīva izvēle. Jaunā direktīva paredz to, ka ir šī te nenododamā obligātā 2 mēnešu kvota, teiksim tā, kas ir jāizmanto otram vecākam obligāti. Šobrīd Saeimā pieņemts ir otrajā lasījumā grozījums likumā par maternitātes un slimības apdrošināšanu, kas paredz, ka Latvija ir, tā teikt, pagarina šo te atvaļinājumu, un līdz ar to sanāk, ka viens no tiem vecākiem, kurš izmanto šo ilgāko atvaļinājumu laiku, atdos tikai 1 mēnesi tam otram vecākam, jo otrs mēnesis pienāks klāt kā pagarinājums tam kopējam periodam. Nu, jāsaka gan, ka šis likums vēl ir tikai otrajā lasījumā atbalstīts un vēl ir iespējams diskusijas, un tas vēl tiks tikai pieņemts trešajā lasījumā rudens sesijā.
Un jāsaka, ka šo atvaļinājumu ir tiesības izmantot līdz bērniņa 8 gadu vecumā. Kopumā es esmu priecīgs par to, ka vīriešiem parāda šo iespēju, parāda, ka tas ir labais tonis, ka tas ir ceļš uz labāku sabiedrību. Es neesmu it kā no vienas puses priecīgs, ka ir šis piespiedu variants. Bet redzot to, kādi iznāk ārā vīrieši pēc šī bērnkopšanas atvaļinājuma, kā mainās viņu uztver par ģimenes dzīvi, par savu dzīvi, attiecības ar bērniem arī ļoti, ļoti uzlabojās, attiecības ar partneru uzlabojās, jo tur jau šie vīrieši labāk saprot, kāda tad ir bijuši šī mātes loma, kad viņa ir pavadījusi mājās visu laiku. Bērns iegūst atbalstu, pārliecību par sevi. Pētījumi rāda, ka ir mazāka iespēja nokļūt cietumā, ja ir iesaistīts tēvs. Ir labākas atzīmes, līdz ar to ir labāka izglītība, līdz ar to ir ļoti iespējams arī labāka karjera un vienkārši pārliecība par sevi. Labāka veselība, jo tas ir vēl viens cilvēks, kas vienkārši uzrauga veselību, rūpējās par šo cilvēku. Un tie rādītāji principā visur aug. Jo ir, salīdzinot ar to, kā ir ar solo vecāku, tie ir divreiz vairāk cilvēki, kas par tevi rūpējās. Pat ja viņi ir nodeguši un emocionāli izsmelti, viņi var mainīties. Kamēr viens darbojās ar bērnu, tikmēr otrs var atjaunoties. Un tā ir milzīga nozīme. Latvija ir brīnišķīga vieta, kur radīt bērnus. Tas sākums ir ļoti labi sakārtots. Mums ir pusotru gadu pieejams bērnkopšanas atvaļinājums. Tīri labi pabalsta sistēma un viss ir kārtībā. Protams, jā, no Zviedrija esot tas galvenais, uz ko tiekties mums. Bet cik es arī runāju, man bija viens latviešu tētis no Somijas, kur viņš Somijā šo bērnkopšanas atvaļinājumu ir izbaudījis. Viņš ļoti detalizēti smuki to sistēmu izstāstīja. Un arī tur bija brīnišķīgi, arī sajūta, ka par cilvēkiem rūpējās. Tur pretī, piemēram, mums ir Amerika, super attīstītā brīnišķīgā valsts, kur nav nekā. Cilvēki vienkārši pamet, kāds un tu esi, tā arī ir jādzīvo. Tā kā, jā, šeit par mums rūpējās, tik mazā valstiņā, tik liels iespējas, un cik ļoti rūpējās par to bērnu pirmajiem gadiem, viss ir forši. Es tiešām esmu ļoti priecīgs. Noteikti jūs man piekritīsiet, ka katra mums ir sava unikālā loma mazā cilvēka bērna audzināšanā. Un šobrīd ir sācies zelta rudens laiks, tāpēc pavadīsim šo laiku ar saviem bērniem. Nu, peļķi meklē.